Šīs dienas lozungs no vecās derības ir pirmās Mozus grāmatas 24. Nodaļas 56. Pants. Nekavējiet mani, Kungs ir sekmējis manu ceļu. Debes Tēvs, ir pienākusi svētdiena, un pār mums atkal no jauna ir atspīdējusi Tava žēlastība. Mēs esam pamodušies dienā, kurā nedaudz apzinātāk kā citas reizes meklējam Tavu tuvumu un klātbūtni. Un, protams, neviļus aizdomājamies par aizvadīto nedēļu un vairāk vai mazāk plānojam nākamo. Mēs lūdzam, Kungs, palīdz mums atrast īstos kritērijus, savu domu, vārdu un darbu izvērtēšanai, lai tie vairāk ir tavējie, nekā mūsu pašu iedomātie, lai tie vairāk atspoguļo tavu gribu pie mums un šīs pasaules, nekā mūsu fantāzija par to. Kungs, visu savu miesu, dvēseli un garu mēs nododam Tavam vērtējumam, kurā, un uz to mēs paļaujamies, atklāsies gan Tava patiesība, gan žēlastība. Netiesā mūs bargi. Palīdzi ieraudzīt patiesību, pieņemt īstenību, nožēlot visu aplamo un ļauties Tavai piedošanai un dziedinājumam, lai varam ar jauniem spēkiem, ar jaunu iedvesmu un apņēmību uzsākt jaunās nedēļas gaitas. Domājot par priekšā stāvošo nedēļu, palīdz mums arī pietiekami skaidri apzināties, kuras ir tās jomas un kuri tie jautājumi mūsu ikdienā, kur mums būtu nepieciešama lielāka izlēmība un skaidrība, ka arī mūsos būtu izjūta nekavējiet mani. Kungs ir sekmējis manu ceļu. Es zinu, kur man jāiet. Es zinu, kas man jādara. Jā, Kungs, tu jau labi redzi, ka nevienmēr mūsos šāda skaidrība ir. Bieži vien mēs esam neziņā, neizpratnē un šaubās. Nereti pat arī zināmā vienaldzībā un apātijā. Kādreiz tajā izpaužas ilgstošs nogurums. Kādreiz īslaicīgs apjukums, varbūt bailes, dažkārt arī garlaicība un jēgas trūkums. Jā, mums mēdz pietrūkt motivācijas, mērķtiecības un apņēmības. Palīdz mums tādēļ saprast dziļākos cēloņus un iemeslus. Ļauj savu sirdi uzticēt Tavai gādībai un dziedināšanai. Varbūt mums vienkārši jāmācās atpūsties, neuzņemties pārāk smagas nastas un pienākumus. Varbūt jāmācās ieklausīties Tevī, Kungs, un paļāvīgi sekot savas sirds aicinājumam. Varbūt jāstiprina sava ticība un uzticēšanās Taviem apsolījumiem par drošību un pasargāšanu. Bet dažkārt varbūt jāuzdrīkstas sapņot vaļējām acīm un riskēt, vienlaikus zinot, ka Tu allaž esi blakus, lai mūs atbalstītu visā tajā, ko darām ar brīvu un mīlošu sirdi. Protams, Kungs, mēs reizēm esam redzējuši līdz cilvēkus un varbūt pat paši bijuši situācijās, kad nav nekādu šaubu, kad ir absolūta pārliecība, kad ir augstākā motivācijas pakāpe un vislielākā apņemšanās, turklāt ar izjūtu, ka Tu taču pats esi sekmējis šo ceļu un šīs izvēles. Un kāda tā dažreiz var izrādīties alošanās? Un labi vēl, ja tikai attiecībā uz sevi, bet nereti mēs pamanāmies savas pārliecības uzspiest arī citiem. Un ne tikai pārliecības, bet kādreiz arī konkrētu rīcību un darbības, kas diemžēl vēlāk rada lielāku postu nekā labumu. Gan cilvēku dzīvēm, gan mūsu reputācijai, gan Tavam vārdam, Kungs.
tiek iedragāta līdz cilvēku uzticēšanās un paļaušanās tavai labajai vēstī un taviem apsolījumiem. Tādēļ iesākoties šai jaunajai nedēļai, mēs lūdzam pēc īstajiem kritērijiem ne tikai aizvadīto dienu izvērtēšanai, bet arī savu nākotnes plānu un nodomu labākai izprašanai. Cik tie tiešām ir saskaņā ar tavu gribu un cik daudz tajos ir mūsu pašu iegribu un ambīciju. Varbūt viens no risinājumiem varētu būt, ka mēs savus plānus vispirms uzticam un izrunājam ar tevi, kungs. Jā, pirms ķeramies klāt pie to īstenošanas, pirms ķeramies klāt pie tevis pierunāšanas un lūgumiem mūs atbalstīt. Dod mums pietiekami daudz sirdsmiera un iekšēja rāmuma to visu vienkārši nolikt tavā priekšā. Paraudzīties uz savu nākamo saplānoto nedēļu kopā ar tevi, tavām acīm, un lieku reizi pajautāt sev, vai tiešām man to visu vajag, vai to ir iespējams īstenot tā, lai netiktu nodarīts pāri man pašam vai citiem. Un kādu brīdi ļaut šiem jautājumiem virmot gaisā, nesteigties ar atbilžu saklausīšanu, būt nedaudz pacietīgam un uzticēties Tev, ka īstās atbildes atnāks īstajā brīdī. Un kas zina, varbūt tieši tā, nedaudz ilgāk laika atvēlot kungs Tavai klātbūtnei un Tavam tuvumam, šis tas no mūsu vērtējuma par aizvadīto laiku un nākotnes plāniem varētu vēl mainīties. Un tā mēs varētu atrast to patieso ceļu, kuru Tu, kungs, mūsu dzīvē patiešām esi sekmējis. Visticamāk arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.